Šodien, septembrā otrajā svētdienā, visā Latvijā atzīmē tēva dienu. Tam par godu daudzviet Latvijā norisinās dažādi pasākumi. Rīgā pie Brīvības pieminekļa jau 10. Tēva dienas gājiens. Zemesardzes orķestra pavadībā sanākušās ģimenes devās līdz Vērmanas dārzam, rokās turot plakātus Lepns, ka esmu tētis, es mīlu savu tēti un vēl citus. Četri bērni, visi rindiņā sēž arī. Visi sēž rindiņā un visi skatās, jā, tā kā bija jauks gājiens bija un šodien visi apsveica mani, katrs bija ar savu apsveikumu, tā kā bija ļoti jauki, jā. Jā, bērni atcerās, zina. Gaidiet šo tēva dienu? Jā, noteikti gaidīt. Mēs ar dēliņu vairāk gaidījām. Nu jā, mums vekuri pat uzdāvināja botas vienās, tā lai būtu saskanīgi. Tāpēc tas tāds īpašs notikums, īpašs moments. Pēc gājiena Vērmanas dārzā visus sagaidīja koncerts un aktivitātes gan lieliem, gan maziem visā parka teritorijā.